Saplīstot ekonomiskajai spuldzei, lai neapdraudētu savu un apkārtējo veselību, ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Luminescējošā viela spuldzes kupolā satur niecīgu dzīvsudraba devu. Panikai nav pamata, jo dzīvsudraba ir pārāk maza, lai saindētos, taču ieteicams to nekavējoties savākt. Ja spuldze ir saplīsusi, vispirms jāizved no telpas cilvēki, dzīvnieki un jāatver loks. Vēlams telpu veidināt vismaz 10 minūtes. Atgriežoties izveidinātajā telpā, ir jāsavāc saplīsušās spuldzes daļas ar kartona gabalu. Gumijas cimdi šajā gadījumā būs neaizvietojami. Nav ieteicams lietot slotu, jo ar to izkliedēsiet piesārņojumu vēl vairāk. Uzmanību! Tīrīšanas laikā ir jāizvairās no spuldzes daļiņu nokļūšanas uz ādas vai drēbēm. Centieties arī nepārnēsāt piesārņojumu pa visu telpu. Spuldzes lauskas un to savākšanā izmantotās lietas, kartona gabalu un gumijas cimdus ir jāievieto hermetiskā traukā. Lieliski noderēs stikla burka ar aizkrūvējumu vāciņu. Lai novērstu traukā ievietotā dzīvsudraba iztvaikošanu, ieteicams uzliet vismaz 5 cm ūdens slāni un pēc tam noslēgt trauku. Trauks jānodod tuvākajā nolietoto spuldžu pieņemšanas punktā. Pēc spuldzes atlūzas savākšanas grīda ir rūpīgi jāsaslauka ar samitrinātu papīra dvieli. Kad grīda saslaucīta, ieteicams telpu izveidināt vēlreiz. Vēlamies uzsvērt, ka uzmanīgi savācot spuldzes atliekas un izveidinot telpu, sasista spuldze jūsu un apkārtējo veselību neietekmēs. Tuvāko nolietoto spuldžu savākšanas punktu adresi ir iespējams noskaidrot Ekogaismas mājaslapā www.ekogaisma.lv.